Re, viss ēters ir te! Līdz oktobrī gaidāmajām Saeimas vēlēšanām dokumenti derīguma termiņš beigsies ne mazāk kā 18 tūkstošiem iedzīvotāju. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde apgalvo, ka visus šos cilvēkus līdz vēlēšanām var paspēt apkalpot. Pārvalde ir sākusi izsūtīt arī atgādinājumu ēpastus, taču iedzīvotājiem jārēķinās, ka pašlaik dzīvajā rindā var nākties gaidīt vairākas stundas. Un par to plašāk Zanda Ozo Balode. Pašlaik atrodamies pie Rīgas 4. Pasu nodaļas. Lai gan šeit lielu drūzmēšanos nemana sastopam vairākus cilvēkus, kas paņēmuši numuriņu agri no rīta, jau gaidījuši vairākas stundas un liež, ka būs jāgaida vēl vairākas stundas rindā. Sēžam jau 2 stundas un sēdēsim vēl tikpat, jo pašlaik tikai 30. Numurs, bet mums ir 85. Marina 16 gadus dzīvo Anglijā. Uz Latviju atbraukusi vien ciemos un lai nomainītu dokumentu. Pat ar ilgo gaidīšanu te esot ātrāk un lētāk nekā to pašu darīt Lielbritānijā. Citiem, kas atnākuši uz iestādes darba laika sākumu, visu izdevies nokārtot ātrāk. Irīna gaidījusi 2 stundas. To, ko es lasīju, to, ko es dzirdēju, es domāju, ka būs trakāk. Nav tik traki. 11. Paņēma numuriņu, cik tagad teica, cik tur 3/5 vēl. Es šodien vispār dabūšu tajiem, ne? Man ir pieraksts bija, tāpēc es negaidīju pavisam. Un kad jūs pierakstījāties? Nu mēnesi vai 2 mēnesi. Kā ir, tā ir. Es neapvainojos. Līdzīga situācija arī pie Rīgas 1. Pasu nodaļas. Jānis paļāvies uz pārvaldes pārstāvju stāstīto ziņās, ka dzīvajā rindā jāgaida stundu. Priekšniece solīja stundas laikā. Informācijas birojā pateica stunda pusotra. Bet es domāju, ka diez vai pa 3 stundām es tikšu cauri. Jo man vēl 2 stundas jau pagāja, vēl 30 numuriņu priekšā jāgaida. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē stāsta, ka gaidīšanas laiks esot atkarīgs gan no dienas, gan diennakts stundas, kurā apmeklētājs ierodas. Pirmdienās parasti esot vairāk cilvēku. Lai rindas virzītos ātrāk, pagājušajā nedēļā darbā pieņemti 10 jauni darbinieki. Viņi iestrādājās, viņi mācās, un mēs ceram, ka jau uz mēnešu beigām viņi strādās pilnā kapacitātē, un tas mums ļaus šeit pirmajā nodaļā dienā apkalpot pusi vairāk klientus nekā iepriekš. Vēl 6 vakances esot brīvas. Savukārt 14 nodaļās pagarināts darba laiks, lai tās varētu apkalpot vairāk iedzīvotāju. Vismaz 18 tūkstošiem dokumentu derīguma termiņš beigsies līdz Saeimas vēlēšanām, taču netrūks tādu, kam dokumentu termiņš jau beidzies. Kad jums beidzas termiņš dokumentiem? Man vienu gadu atpakaļ. Jau ir pirms gada beidzies termiņš? Sī, da. Pārvaldē norāda, ka ar lielo klientu plūsmu spēj tikt galā. Arī līdz vēlēšanām visus, kam nepieciešams, paspēšot apkalpot. Lai neradītu garākas rindas rudenī, visiem, kuru e-pasta adreses ir zināmas, tiekot sūtīti atgādinājumi. Zanda Ozo Balode, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.